And from the press it's our flowers. Tā, policijas kungi, jūs varat mūs šeit cilvēt? Šis nav mūsējais, viņš jau neši. We had the authorization this morning. I'm from the press, we had the authorization to pick. And so they put the Waffen-SS emblem here. It's our flowers, you have to... Only correct. So please take it out. Take it out, please. No, you take it out. Jā, ļoti labi. Nā, gājiens. Tad līdās ir. Despite this being a conflict that has long ago subsided, some of the sentiment. These are scenes that have come to characterize. Жалобы суд отклонил. Atliel gabalik lusēs, un daudz jau mierā dusēs, kam dārga bitē vijā. Kā daļā svātju meičas klops kapus varoņiem. Kā daļā svātju meičas klops kapus varoņiem. Jo bez kas dzīvējs ir par tauru vairāk slovīs, bet mīlestība nekad. Jo bez kas dzīvējs ir par tauru vairāk slovīs, bet mīlestība nekad.